Publiskās uzstāšanās prasmes, izglītības kvalitātes celšana, kā arī kompetenču pieeja. Tie ir tikai daži no jautājumiem, ko profesionālu lektoru vadībā pārunāja Rēzeknes un tuvāko svešu novadu pedagogi. Reģionālo konferenci izglītības kvalitāte kā mērķis, process, līdzeklis, vērtība organizē Rēzeknes pilsētas izglītības pārvalde un Rēzeknes valsts pirmās gimnāzijas metodiskais centrs. Pilnā mērā sāk savas valsts noteiktās funkcijas veikt Rēzeknes valsts pirmā gimnāzija. Un tā kā likumā ir noteikts, ka viņiem ir jāveic reģionālā metodiskā centra funkcijas, tad arī mēs to darām un, protams, ar ministrijas finansiālo atbalstu, pašvaldības finansiālo atbalstu. Pedagogi uzsver strauji mainīgajā laikmetā ir svarīgi, lai skolu absolventi būtu arī profesionāli darba darītāji. Tāpēc pēdējā laikā uzmanība pievērsta tieši praktiskajām prasmēm, loģiskās domāšanas attīstībai un spējai pielāgoties dažādām situācijām. Mācību saturs ir vērsts uz to, lai pietuvinātu šo mācību saturu reālai dzīvē, reālai praksē un pietuvinātu dzīvē, lai viņiem tas, ko sniedz pedagogs, būtu izprotams un saprotams un galvenais ir jēgu, lai viņš saprastu, kāpēc viņam jāapgūst kādas konkrētās zināšanas. Spēt analizēt un vērtēt dažādas dzīves situācijas, jo ne jau tikai matemātikas, fizikas zināšanas vai svešvalodu zināšanas nosaka tās spējas jaunam cilvēkam pēc tam dzīvot, strādāt un tā tālāk. Tātad tās ir spējas piemērot iegūtās zināšanas. Tas uzsvars, ko liek Eiropas komisija, Eiropas valsts kopumā, un Latvija, kā Eiropas Savienības dalībvalsts, protams, arī veic tos uzdevumus. Lai katrs varētu atrast šajā izglītības sistēmā ko tādu, kas viņu interesētu un kas būtu arī praktiski pielietojams un virzīties kaut kādā noteiktā virzienā jau sākot no mazākajām klasēm. Latgales reģiona pedagogi konferencēs tieks tradicionāli un atzīst, ka to norise gan palīdz veiksmīgāk uzsākt jauno darba cēlienu, gan arī ļauj iepazīties ar citu naudu pieredzi dažādu mācību metožu izmantošanā. Skolotāji cer, ka apgūtās zināšanas noderēs visa turpmākā mācību gada garumā. Ir ārkārtīgi svarīgi tieši īstajā laikā satikties vienkopus, jo uzsākot jauno mācību gadu ikvienam, ir vēlme dzirdēt ko jaunu, aktuālāko, iedvesmojošo. Ir tādi vārdi, labam cilvēkam ir saule plaukstā, ar viņu nesalst arī ziema augstā, visapkārt darbi paveicas un zied, ka cilvēks labs pa dzīviet. Tad visiem pedagogiem gribas arī novēlēt, lai ir vairāk pozitīvas emocijas, lai viņi to saņem gan no bērniem, gan no vecākiem. Nu pat Rēzeknē noslēgušies arī dabas zinātņu, valodu un sociālo zinību skolotāju kursi, bet turpinot sadarbību ar Rēzeknes valsts pirmo gimnāziju, iecerēts aicināt vadošo Latviju augstskolu profesorus veidot nodarbību ciklu vecāko klašu jauniešiem.